Prezidents Emmanuels Macrons, kuram Francijas tauta izteikusi uzticību jau divās prezidenta vēlēšanās un vadīs Eiropas Savienības otro lielāko ekonomiku vēl trīs gadus, būtiski mainīs toni saistībā ar Krievijas invāziju Ukrainā. Kaismīgākie Ukrainas atbalstītāji viņam pieminēja neveiksmīgos mēģinājumus bez sarunas ar Putinu pirms kara sākšanās. Izraisot diplomātisku skandālu par diplomātisko sarunu nopludināšanu 2022. Gadā tika pat publiskotas sarunas, kurās redzama Makrona augošā frustrācija un šķietamais bezspēks šajās sarunās. Значит, смотрите, мы с тобой, видимо, совсем по-разному это все понимаем. Значит, я уже тебе говорил, когда мы лично встречались, указывал и читал даже пункт 9, 11, 12 Минских соглашений. Je les ai sous les yeux. Il est bien écrit que le gouvernement de l'Ukraine, paragraphe 9, etc., propose, et que c'est en consultation et en accord avec les représentants de certains arrondissements des régions de Donetsk et Luhansk, dans le cadre du groupe de contact tripartite. C'est exactement ce qu'on propose de faire. Donc, je ne sais pas où ton juriste a appris le droit. Moi, je regarde juste les textes et j'essaie de les appliquer. Et je ne sais pas quel juriste pourra te dire que dans un pays souverain, les textes de loi sont proposés par des groupes séparatistes et c'est pas par ça. Les autorités démocratiquement élues. Они демократически выбранные правительства. Они пришли к власти в результате кровавого переворота с убийствами и поджогами, и с сжиганием людей живьем. Вот. И Зеленский у вас из этой команды. Vēlāk, 2022. Gada vasarā, līdz ar pirmajiem lielajiem Ukrainas panākumiem frontē, ažiotāžu Ukrainā un NATO austrumu flangā, izraisīja Makrona paziņojumu par to, ka nedrīkst pazemot Krieviju. Tomēr pēdējā mēneša laikā Francijas prezidents šķietami kardināli mainījis šo kursu, cenšoties uzņemties vadošo lomu Rietumeiropā Ukrainas atbalstam. Īpaši viņš satricināja starptautisko politisko vidi ar nevēlēšanos izslēgt karavīru sūtīšanu uz Ukrainu. Šo polemiku aizsāka frāze, ko Makrons esot teicis slēgtam un nelielam viesu lokam pēc otrā pasaules kara pretošanās kustības varoņu godināšanas Parīzes Panteonā dažas dienas pirms Krievijas pilnamēroga invāzijas otrās gada dienas. Piecas dienas vēlāk Elizejas pilī Makrons jau krietni diplomātiskāk paziņoja, ka karavīru sūtīšanu nedrīkst izslēgt kā vienu no nākotnes iespējām. Šodien nav vienošanās par karavīru sūtīšanu uz Ukrainas zemes oficiālā un vispār pieņemtā veidā. Taču izmantojot dinamiskus terminus, neko nedrīkst izslēgt. Mēs darīsim visu, lai nodrošinātu, ka Krievija nevar uzvarēt šo karu. Šie komentāri izraisīs starptautisku satricinājumu gan Savienotajām valstīm, gan Vācijai, steidzot nāk klajā ar paziņojumiem, ka nē, NATO karavīri uz Ukrainu netikšot sūtīt. Makrons saņēma arī krietni daudz kritikas pašmājās gan no galēji kreisiem spēkiem, Žanam Lukam Melenšonam sakot, ka pienākus ēra, kurā prezidents var runāt, kas pagadās, gan arī galēji labējiem spēkiem. Nezinu, vai visi apzinās šādu paziņojumu nopietnību. Emmanuels Macrons spēlē kara vadoni, taču tās ir mūsu bērnu dzīvības, par kurām viņš runā tik bezrūpīgi. Uz spēles tiek likts miers vai karš mūsu valstī. Un, protams, Krievija gan dažādi kariķējot Makronu, tostarp kā mazo Napoleonu, gan nākot klājā ar savu versiju par notikumu gaitu, par to, ko tad Francijas prezidents domājas izziņot. Makrons zīvīl Izrādās, ka Francijas prezidents Emmanuels Macrons pirms šiem publiskiem paziņojumiem mēģināja pārliecināt NATO. Viņi viņam pateica, ka tā ir ļoti slikta doma, bet tik un tā viņš to pateica. Aizvadītajā nedēļā Macrons sniedza retorisku pretriecienu kritiķiem, gan piedaloties Veimāras trīnieku sanāksmē, kur intensīvi centās noguldināt runas par nesaskaņām sabiedroto vidū, īpaši ar sociāldemokrātu Olaf Scholz, gan speciāli sasaucot vadošo žurnālistu Elizejas pilī un apgalvojot, ka sabiedrotie piekrīt viņa redzējumam par to, ka Krievijas uzvaru, lai kādas arī nebūtu metodes, nedrīkst pieļaut. Et si la Russie gagne cette guerre, la crédibilité de l'Europe
Ja Krievija uzvar šo karu, Eiropas uzticamība būs samazināta līdz nullei. Par kādu uzticamību Eiropas Savienības spēkam mēs varam runāt? Vai tās dalību valstīm, ja mēs to pieļautu? Kāda būtu eiropiešu drošība? Vai jūs domājat, ka poļi, lietuvieši, latvieši, rumāņi un bulgāri kaut uz sekundi varētu justies mierīgi? Es pat nerunāju par Moldovu, kura varbūt šodien nav Eiropas Savienībā, bet kura varbūt apdraudēta jau šajā mirklī. Man ir ļoti skaidra nesaprašanās ar politiskajiem pretiniekiem. Es domāju, ka šodien apzināti izvēloties atturēties vai balsot pret atbalstu Ukrainai nenozīmē izvēlēties mieru. Tas nozīmē izvēlēties sakāvi. C'est choisir la défaite. Analītiķi Makrona mēģinājums pieteikt sevi kā Rietumeiropas līderi Ukrainas jautājumā saista gan ar īstermiņa apsvērumiem, šovasar gaidāmajām Eiropas parlamenta vēlēšanām un prezidenta vēlēšanām ASV, gan ar viņa ilgtermiņa redzējumu, kas jau gadiem bija saistīts ar Eiropas Savienības lomas un pat militārā spēka nostiprināšanu. Francija Makrona vadībā šogad plāno sasniegt NATO dalībvalstu militāro tēriņu 2% no IKP mērķa un arvien vairāk nostiprinās, kā lielākais militārais spēks Eiropā aiz Krievijas, vismaz militāro tēriņu ziņā, kas līdz šim bijis Eiropas Savienības Ahilleja papēdis. Skaidrs, ka Vācija, Francija un droši vien Baltijas valstis Polija un Lielbritānija un tā tālāk absolūti nebija gatavas rīkoties tikai pašas par sevi pret Krieviju. Un tā ir viena no galvenajām atslēgas problēmām Eiropas Savienībā. Vai mums bez savienotajām valstīm ir iespējas veikt kaut kādu darbību pret Krieviju? Ar ASV jā, vieniem pašiem par to ir šaubas.